Tieši taisu video, lai vismaz saprastu kaut kas. Te ir gaisma, un te termostats, ja, es regulēju tagad mīnus 18. Jā, mīnus 18. Nu, pudele stāv pašā galā, 10 grādi 9. Te lejā 9. Tāds viņu modelis. Rūkas trīc. Nu, lūk, un te šitā sieniņa pat man paliek līdz 20. Mīnus 20, viņš močī, močī, un veidojās sārmiņi. Nu, un augšā viņam ir šitāds te. Pieturot rekur sarkanais vīns, red, white, un dievs, kā nefokusē. Un te 3-2 hreni paņemšu, redzi, bija Celsija, bet, nu, tā kā Fahrenheit tur rāda. Un tad te... Piespiežot plusu mīnus turot, sāk mirgot cipari, un cipari mirgojās 13. Un es spiežu tālāk plus, tad aiziet līdz 18. Un viss, un tad uzspiežu to set. Traki šo set. Kas ņemt apakšā, nekas nedarās. Izskatās, ka kādreiz ir bijis, kādreiz šitas vadiņš ir bijis te iebāsts, redziet, nospiedies pat. Tātad es nezinu, viņš vai nu kaut kur ir... Izmest cārā, nu tad tiet uz leju, šitas ir gaismai. Līdzies tad caurim viņš pat gaismai. Nu un šitas iet, es nezinu, kur iet, varbūt izjaukšu ārā. Nu un te īpaši nekas nav. 2006. gada, tas te kondensātors, kas viņš tāds. Nu te tās šo, tālāk tur ir gaismai. Un tur ir kontakti, vienkārši kontakti. Nu, savienojums, sadalīšanas kasts. Nu, te es nezinu, kas te jābūt. Motors kapā, vienīgi tas baltais, ir vēl tas termostats, bet paskatoties video, tur spečuk saka, ka, nu, īpaši viņi neizjūk ātri, kā gribētos. Nu, te es nekā te nevaru pateikt, kas te nestrādā, kas strādā. Motorniči ir tāds, nu, tā kā. Ja kādam ir doma, ko pateikt, nu, šitas ir silts, nav kā karsts, nezinu, kā jābūt ir. Pentana, kaut kāds modelīgs. Tā kā, nu, ja jūs kaut ko saprotat un redzat, kaut ko te nevar pateikt, izteikt, es nezinu. Žēl, es nopirku, gribēju turēt vīnus, iekšā aliņus, bet izrādās nifiga. Paldies!